pra Gliemis. Gliemis, Gliemis. Essa do Minecraft escatita, Zia. Espírito. Devei vir cá, randoma. Randoma. Nē, es uztaisu. Šitā te ir trollošana. Jā, es uztaisu, man ir viena pas. Nē, mēs trollosim. Nē, nu. Kā tu trollosi šeit? Ho. Man ir sava pasaule. Kur es... Es tā domāju, es. Tu pateici, ka es varēšu. Vang. Ko? Ko tu dari? Caur ko? Caur Google. Tu gribi kādu uzaicināt? Ā, nē. Enter game. Kamēr vēl nūla. Pā. Ko? Es tad papasāju. Fucking. You kidding me? Tā tā lago. Es tev Herobrains nozika telefonu. Un ieruķis tā tā lago. Pār. Tev. Pagais uz pauzu.